Re! Viss ēters ir te! Pagājusi nedēļa kopš incidenta, kad Krievija pakļāva Ukrainu masīvai raķešu apšaudai un Polijas teritorijā 6 km no Ukrainas robežas nokrita raķete. Spriedze par iespējamu konfliktu izvēršanos gan izrādījās nepamatota un NATO vēstnieki uz konsultācijām par apdraudējumu netika sasaukti. Tomēr nevainīgi cilvēki Polijā gājuši bojā un daudz izskanējusi atziņa, ka tas nebūtu noticis, ka nenotiktu agresīvais Krievijas iebrukums Ukrainā, tātad netieši norādot uz Krievijas atbildību incidentā. Kas mainījies Polijas valsts aizsardzības nostājā? To mēs jautāsim mūsu valsts vēstniekam Polijā, Jurim Poikānam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nesenais traģiskais gadījums ar raķeti, ar to noteikti arī iesāksim. Kā poļi joprojām par šo runā, cik smagi pārdzīvo vai kā ir arī pārkārtojuši savus valsts aizsardzības plānus? Šobrīd tieši, ja mēs runājam par konkrēto incidentu, tēma nedaudz ir, protams, zaudējusi aktualitāti. Tagad pēc nedēļas acīm redzam, kad parādījās šī informācija, ka ir noticis sprādziens pašā pierobežā. Un jūs jau pareizi atzīmējāt, gājuši bojā divi vietie iedzīvotāji, protams, priekš tādu nelielu ciemu, kur tur dzīvo 400 iedzīvotāji. Tā ir milzīga traģēdija vienmēr, kad kāds iet bojā blakus. Polijas varas iestādes rīkojās ļoti operatīvi, sasaucot dažāda veida līmeņa sēdes. Un tas jautājums jau primāri bija, kas izraisīja šo eksploziju. Un šobrīd oficiālā izmeklēšana joprojām nav noslēgusies, bet kopumā tiek izteiktas divas versijas. Pirmā versija ir, ka darbojusies jau Ukrainas pretgaisa aizsardzības sistēma. Tātad Ukraiņu raķete nav trāpījusi mērķī, viņa nav gaisā eksplodējusi un attiecīgi nokritusi pierobežā. Un otrs ir tas, kas jau ir gadījies jau šī kara laikā, ka Ukrainas pretgaisa aizsardzības raķete ir notriekusi attiecīgi Krievijas raķete, un tās atlūzes, protams, var lidot ļoti plašā diapazonā. Un jau bija bijuši, diemžēl, Ukrainā tādi gadījumi, ka tiešām iet bojā cilvēki arī tāpēc, ka ir notikusi kaut kāda sadursme starp šiem lidojušiem objektiem. Var teikt, ka Polijas valdība un kopumā īpaši šī partija, kas vada šobrīd valdību, likums un taisnīgums, viņi pievērsuši vienmēr ļoti lielu uzmanību gan aizsardzībai, gan attiecīgi nacionālajai drošībai. Un es teiktu, tas pat nosacīt ir viens no šīs partijas stiprajiem punktiem. Jau gadu apakaļ, ja mēs atceramies to pašu hibrīdu uzbrukumu no Baltkrievijas teritorijas Polijas teritorijā, var teikt, ka valdība reaģē ļoti, ļoti ātri. Plāni Polija ir ļoti lieli, ir pārvērst savus bruņotos spēkus par stiprākajiem bruņotiem spēkiem Eiropā. Plāns ir pacelt IKP aizsardzībai pat līdz 5%, ne tur pat neiet runa par 2%, bet tas tādā perspektīvā 5%. Par kādu termiņu arī runa? Tur kaut kāds 2035. Gads. Tiek runāts arī par Polijas bruņoto spēku palielināšanu līdz 250–300 tūkstošiem. Ir nopirkta tagad tehnika gan no korejiešiem, gan no amerikāņiem. Var teikt, ka Polija uztver šos draudus ļoti, ļoti nopietni. Bet atgriežoties pie tā incidenta, es domāju, ka pats svarīgākais ir tas, ka Polijas sabiedrība un politiķi ļoti labi saprot. Jā, divi cilvēki bojā ejai, protams, ir traģiska, bet kā jūs jau minējāt ievadā, tas ir šī kara sekas. Un tas, ka kaut kas nokrīt pierobežu teritorijā, dažas nedēļas apakaļ, tas bija arī Moldovas gadījumā, diemžēl. Es domāju, ka mēs varam arī sagaidīt līdzīgas incidents arī nākotnē. Bet tagad arvien tuvāk ziemai pienākot, laikam kļūstot arvien augstākam, skaidrs, ka apstākļi Ukrainas pilsētās dzīvošanā ir smagi, trūkst elektrības, apkure nav nodrošināta. Un starptautiskās organizācijas runā par to, ka bēgļu plūsma no Ukrainas uz citām valstīm jau atkal varētu palielināties. Vai Polija tam kādā īpašā veidā arī gatavojas? Es teicu tā, ka tā bēgļu plūsma, kas attiecas uz Poliju, viņa regulāri mainīga. Šobrīd tiek vērtēts, ka Polijas teritorijā uzturs pastāvīgi plus mīnus 1,4–1,5 miljonu iedzīvotāju. Kaut kādu laiku apakaļ runāja, ka ir 2 miljoni. Attiecīgi tie cilvēki migrē šurpu turpu. Līdz ar to, tas, ko es arī runāju, es tam citu biju Ļubļinas vojevodistai, tieši kur nokritās atlūzes pirms tā paša notikuma. Un vojevoda vietējais teica, viņi gatavojas. Bet ņemot vērā, ka viņi jau ir akumulējuši milzīgu skaitu cilvēku, viņi, attiecīgi, protams, ka viņi ir sagatavojušies un jāņem vērā, ka, manuprāt, tā Polijas integrācijas politika, kas attiecās Ukraiņiem, iespējams, viņi viena no veiksmīgākām Eiropā ir, jo tās valodas ir līdzīgas. To, ko var just uz ielas Varšavā, ka faktiski veikalos aizvien vairāk un vairāk strādā Ukraiņi kaut kādos tehniskos darbos. Bērni iet skolās bērndārzos, man piemēram meita iet poļu bērndārzā, tur iet bērni no Ukrainas attiecīgi. Līdz ar to viņi noteikti ir tam sagatavojušies. Es pieļauju, ka tieši Polija, kā jūs minējāt, arī gan valodas tuvības dēļ, gan geogrāfiskās tuvības dēļ, jau ar Ukrainu tas tā komunikācija un sakari bijuši vienmēr ciešāki. Jā. Arī tā skaitā viestrādnieki diezgan daudz ir braukuši uz Poliju. Vai tomēr līdz ar šo
minējāt, 1,5 miljonus vismaz tagad Ukrainas iedzīvotāji klāt. Polijai tīri finansiāli un organizatoriski izdevies viegli tikt galā. Šie paši bērndārži, šīs pašas skolas, tas daudz maz organiski aizgāja vai diezgan daudz pūļu bija jāpieliek? Es teikšu tā, ka es neredzu tādas būtiskas problēmas, jo jāņem vērā, ka šeit nav tikai izdevumi Polijas valdībai. Liela daļa šo Ukraiņu iekļaujās darba tirgū. Un ievērojot darba spēka trūkumu, viņiem, protams, integrēt savā tirgu kaut kādus ukraiņus un baltkrievus ir daudz izdevīgāk, gan ekonomiski, gan etniski, gan mentāli, nekā kaut kādus citu tautību cilvēkus. Līdz ar to es teikšu tā, ka, piemēram, bija gadījums, kad man zvanīja viens Ukraiņas pašvaldības vadītājs un jautāja, kur ģimenei labāk braukt, uz Vāciju vai uz Poliju? Un es teicu, protams, ka uz Poliju. Es teicu, no ko Vācijā? Nu, sēdies kaut kādā nometnē ar dažādu egzotisku valstu pārstāvjiem, valodas zināšanu nav. Attiecīgi, nu tas ir uzliek kaut kādus ierobežojumus. Tie ukraiņi, viņi jau negrib sēdēt kaut kādu. Un starp citu, Polijā nav kaut kādas organizētas bēgļu nometnes. Viņi pēc iespējas ātrāk mēģina tos cilvēkus ielaist iekšā darba tirgū, lai bērni varētu mācīties. Un es domāju, ka noteikti, ka Polijai tas ir arī ļoti izdevīgi, jo, kā es jau minēju, ir kaut kādas, teiksim, profesijas, no kuras paši poļi, teiksim, strādāt nevēlas. Nu, viņas attiecīgi, sākot no frizēriem, beidzot ar šoferiem, aizpilda viestrādnieki no Ukrainas. Jā, nu, mums arī viestrādnieki Latvijā ir gana daudz manām tieši no Ukrainas, bet jūs iepriekš esat bijis arī vēstnieks Ukrainā, un skaidrs, ka Ukraina, protams, piedzīvo ļoti grūtu laiku. Šobrīd Eiropas Savienība ir apsolījusi iespaidīgu finansiālu palīdzību arī Amerikas Savienotās valsts, nu pat paziņojušas tā ir palīdzība miljardos. Te pašā laikā nevienam nav noslēpums. Ukraina gadu gadiem ir bijusi nomocījusies ar korupciju, ar dažādām nesaprotamām naudas plūsmām. Un šobrīd tas viens no būtiskajiem jautājumiem. Skaidrs, visi saka, ka rietumu pasaule saka, jā, mums ir jāpalīdz, bet noteikti turpat blakus stāv jautājums. Kā izkontrolēt, lai tiešām tas lielais finansējums sasniedz pašu mērķi, nevis kaut kur pazūd. Es domāju, ka izkontrolēt līdz galam, kas attiecas uz Ukrainu, nekad nebūs iespējams. Un iespējams, ka nekad nebūtu iespējams vienalga, jebkuras arī citas valsts gadījumā. Šobrīd tomēr tas primārais jautājums ir noslēgt karu un noslēgt karu, kurš beigtos ar Ukrainas teritoriālās integritātes atjaunošanos. Tā ka es nesaku, ka tie jautājumi, kurus jūs minat, šobrīd ir nesvarīgi, bet tomēr es domāju, ka tās lielākās naudas, viņas ir ieplūdījis pēc tam, kad kara darbība būs beigusies. Jo šodien ir, protams, ir ļoti pareizi, ka Latvijas valdība, piemēram, uzņemās jau šodien attiecīgu šefību, piemēram, par to pašu Černīgavas apgabalu, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet es domāju, ka tas atbalsts šodien arī no rietumu puses, viss, kas attiecās uz rekonstrukciju, viņš būs savā ziņā tāds pagaidu. Jo faktiski, nu, kā mēs redzam, tās atlūzes lidoja arī Polijas Republikas teritorijā iekšā. Līdz ar to pat, ja tu uzsāc kaut kādus darbus, vai tā būtu Lvova vai Viņica vai Rīvne. Kaut ko atjāno nav garantijas, cik ilgi. Tieši tā, nav garantija. Un kā pierāda arī Izraels-Palestīnas konfliktā, tur ir iegrūst iekšā miljardiem līdzekļu un beigās bieži vien neredz to rezultātu. Tas, ko es gribētu cerēt un par ko man ir pārliecība, tomēr, ka Ukrainas sabiedrībai noticis kaut kāds zināms lūzums. Pirmkārt, arī ļoti svarīgi ir tas, ka ir tas kandidātu valsts status Eiropas Savienībā. Tas savā ziņā uzliks tomēr kaut kādu kontrolas mehānismu, jo šeit jau tas tā visi ļoti vienkārši. Tas mājasdarbs ir izpildīts, tālāk virzamies, nav mājasdarbs izpildīts, nevirzamies tālāk. Attiecīgi, es domāju, ka tomēr tie cilvēciskie zaudējumi, tas viss, kas attiecās uz emigrāciju, visas tās ciešanas, nu, viņiem ir jārezultējas tomēr kaut kādā jaunā, nedaudz kvalitatīvi savādākā Ukrainas sabiedrībā. Mēs visi esam iznācēji no postsocialistiskās sistēmas ar kaut kādām labākiem, sliktākiem rezultātiem. Es domāju, ka Ukraina ir ļoti labs, teiksim, tāds savā ziņā tāds piemērs, tā pati Polija. Baltijas valsts tomēr ir neliela salīdzinoša, tā Polija ir tāds salīdzināms. Es domāju, tas ir tas, no kuriem viņiem vajadzētu smelties to pieredzi. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Ukrainas nākotne ir kopā ar Eiropas Savienību kā biedram, bet būs smagi jāstrādā, būs kaut kā tas viss jālauž. Un vēl sarunas noslēgumā tomēr arī par Rumānijas prezidenta vizīti Latvijā. Tātad Klaus Verners Johannis šodien ierodas Latvijā. Jūs esat arī nerezidējošais vēstnieks Rumānijā vienlaikus. Kā šīs valsts un Latvijas attiecību, diplomātisku attiecību simtgadē jūs varat novērtēt to kvalitāti, kāda tā ir šobrīd un tuvāko perspektīvu iezīmējot? Interesanti tas, ka mūsu attiecības ar Rumāniju, viņas jau ievalkās jau starpkaru periodē iekšā. Mūsu tā varbūt lielākā problēma attiecībās ar Rumāniju ir tāda, ka mēs esam geogrāfiski nedaudz attāli viens no otra. Bet ja mēs paraugāmies uz kaut kādām interešu kopībām,
vadībām, viss, kas attiecās uz to pašu Ukrainu, vai tā būtu Moldova, vai Eiropas Savienības paplašināšanās, vai Austrum flanks, mums patiesībā ar Rumāniju ir ļoti, ļoti liels potenciāls. Un līdz ar to šī vizīte savā ziņā ir vēsturiska, jo ņemot vērā, ka mums no vēstniecības ienam otrā valstī, līdz ar to tās attiecības nav tik ļoti aktīvas. Šī savā ziņā ir vēsturiska vizīte, un tas arī, protams, ir diezgan liels arī prezidenta Levita nopelns, kurš personīgi ieguldījies šajās attiecībās ar Rumāniju. Šī būs laba iespēja mums tiešām apmainīties ar viedokļiem, gan par starptautisko problemātiku, gan arī paskatīties, ko mēs varam vairāk darīt divpusēji. Mūsu tirdzniecība, piemēram, šajos apstākļos, neraugoties uz to, kā es jau minēju, nav misiju, viņa pārsniec 100 miljonus eiro, kas tomēr ir, varbūt, nav milzīgs cipars, ja mēs salīdzinām tur to pašu Poliju, bet tomēr tas ir vērā ņemams cipars. Un līdz ar to jāizmanto šī vizīte, lai mēs tomēr veidotu kaut kādus jaunus virzienus un dialogu ar tieši arī Rumānijai valsti, kas mums patiesi.